Skaidrs izglītības sistēmas vīzijas prioritāšu un politiskās drosmes trūkums ir rezultējies ar skaudro realitāti. Latvijas tautsaimniecībai būtiski trūkst eksakto zinību speciālisti. Saskaņā ar ekonomikas ministrijas vidējā termiņa darba tirgus prognozēm 2027. Gadā augstākās kvalifikācijas speciālistu iztrūkums STEM virzienos var sasniegt 14 tūkstošus. Nozaru speciālisti ir skarbi. Esošo situāciju dēvē par dramatisku. Situācija ir dramatiska. Eksakti domājošu speciālistu Latvijā trūkst. Es domāju, pa speciālistu trūkumu ir muti izrunāt savs. Ir jebkuram uzņēmējam jūs šo jautājumu uzdosiet, jūs saņemsiet vienu un to pašu atbildi. Nu, jūs arī saņemsiet to pašu atbildi no ekonomikas ministrijas, no statistikas pārvaldes. Ir skaidrs, ka šobrīd Latvijā nu, trūkst pēc pieticīgiem aprēķiniem 14 tūkstoši inženieru, dažādu tehnisko speciālistu. Un šis deficīts nākotnē tikai palielināsies. Un, nu, ja mēs esam pie skaitļiem, tad arī šo mēs atkārtojam jau gadiem, un šajā skaitļa īpaši nemainās. Latvijā pirmajā kursā inženieru tehniskajās specialitātēs budžetā katru gadu uzņem 3500 studentus. 3500. Tanī pašā laikā fizikas eksāmenu, labi, tas ir virs 60%, gadā noliek 250 bērni. Nu, tas ir ar 250 bērniem nav iespējams aizpildīt 3500 inženieru tehniskās budžeta vietas. Ja? Nu, ļoti vienkārši. Rezultātā nav to inženieru, nav to speciālistu, un viņiem nav no kurienes rasties. Ja? Teiksim, arī tās augstskolas īstenībā māna paši sevi un māna sabiedrību. Ja? Jo nu, nav, viņas nevar sagatavot tos 3500 inženierus, un tāpēc, ka nu, nav to bērnu ar tām zināšanām. Ja? Tas ir tik vienkārši. Kā rāda statistika, tad šobrīd Latvijā studenti, ja mēs runājam tagad par augstskolas līmeni, kas ir izvēlējušies studēt dabaszinātnēs, procentuāli no visiem studentiem ir 3 reizes mazāk nekā Eiropā vidēji. Mēs kādreiz salīdzinām ar līderiem, tur valstīm Skandināvijas, piemēram, kur šis procents ļoti augsts. Bet tagad mēs runājam par tādu vidējo temperatūru, vidējo līmeni. Un 3 reizes, nu, to vajag tā kā aizdomāties. Tas nav tur par 10%, par 20%. Tas, nu, un šobrīd izskatās, ka tā situācija, tā sajūta ir tāda, ka nu, no runāšanas beidzot ir jāpāriet pie darbiem. Un Latvijas elektrotehnikas un elektronikas rūpniecības asociācija bija iniciators. Šī situācija apdraud Latvijas uzņēmumu iespējas ilgtermiņā turpināt darbu Latvijā. Tāpat arī valsts nodokļu ieņēmumi nākotnē varētu būtiski kristies. Lai šo situāciju mainītu, Latvijas elektrotehnikas un elektronikas rūpniecības asociācija kopā ar sadarbības partneriem aicinājusi rast iespēju valsts līmenī atbalstīt un rast finansējumu vairākām atslēgas iniciatīvām, lai nodrošinātu iespēju katram skolēnam Latvijā kvalitīvi apgūt fiziku. Tostarp arī aicinājusi centra realizēto fizikas eksāmenu noteikti obligātu 12. Klases beigās. Letterī Latvijas elektrotehnikas elektronikas rūpniecības asociācija mūsu biedri ir uzņēmumi, elektronikas uzņēmumi, kas ražo dažādus produktus, izstrādā dažādus produktus. Pamatā šī nozara ir eksporta orientēta un vairāk kā 90% savas produkcijas uzņēmumi eksportē. Un galvenais, svarīgākais resurs ir speciālisti. Un katru gadu mēs jūtam, ka nu, mūs šis speciālistu trūkums ar vien palielinās un skaudrāk rada tos lielo sāpi, ka nozare nevar pilnvērtīgi attīstīties. Un mēs no savas puses esam mēģinājuši dažādas pasākumas veikt, bet viņi nav pietiekami, lai šo situāciju, šo speciālistu trūkumā novērstu tā, lai nozare varētu veikt savu darbību. Nu, un tad līdz ar to mēs pielēmām, ka jāsāk kaut ko darīt, varbūt drusciņi skaļāk. Nav tā, ka mēs neesam runājuši, bet nu, mēs gribam, lai mums varbūt sadzird tādā plašākā auditorijā un varbūt kaut ko mēs varēsim pavirzīt kopīgi ar citām asociācijām. Bet kā mēs redzējām šo aicinājumu politikas veidotājiem un ministrijai, ir parakstījis gan Latvijas darba devēja konfederācija, gan Tirdzniecības un rūpniecības kamera, nu tad lielākās darba devēja organizācijas, kādas Latvijā ir. Tas nozīmē, ka tā vairs nav viena nozara, kas ir satraukusies. Tā ir patiesībā visa
sabiedrība, tā, kas rada šo te, pievienoto vērtību, lai mums būtu nodokļi un mēs varētu vispār kā sabiedrība eksistēt, tad visi šie te darba devēji ir satraukšies, fizikas skolotāji ir satraukšies, universitātes ir satraukušās. Nu, tas nozīmē, ka situācija ir ļoti tū kritiskai. Un tad, kad jūs teicāt tā ļoti pieklājīgi, mēs viesojāmies pie ministres, jā, protams, tā to var formulēt, bet patiesībā tas bija prasība, jeb tāds ļoti nopietns aicinājums, ka mēs gribam, lai mēs tiekam uzklausīt. Ministru, paldies viņai, bija gatava šai sarunai, un saruna, nu es teiktu, šobrīd iezīmēja problēmas. Es nedomāju, ka mēs atradām uzreiz risinājumus, es domāju, ka tas būs process, es ceru, ka tas process notiks un ka šie risinājumi radīsies, jo šobrīd tas bija drīzāk nu, tāds, es neteikšu izmisuma kliedziens, drīzāk tāda jau diezgan tuvu dusmīgai prasība, kas lietas labā ir jādara. To, ko mēs esam iedarījuši, mēs esam identificējuši apmēram tos virzienus, kur mēs redzam, kur mēs paši varam kaut ko darīt, un tad ir tāda virziena, kur mēs redzam, kur mēs paši netiekam galā, un ir vajadzīgs valsts atbalsts. Un to, ko mēs nevaram nodrošināt valstī pietiekamu skolotāju skaitu, mēs uztraucamies par fizikas mācīšanas kvalitāti vispār izglītojošās skolās un līdz ar to mēs gribam mērīt šo rezultātu. Mēs gribam saprast, kādi ir šie rezultāti un varbūt iedot kaut kādu atskaites punktu gan pašvaldībām, gan vecākiem, gan skolām, gan ministrijai, gan skolu direktoriem, nu, lai saprastu, kādā kvalitātē šī fizika tiek mācīta. Un, protams, mēs gribam ar lielāku atbalstu varbūt nu, tādai tehniskai jauradē, kur mēs saprotam, ka ar fizikas eksāmenu to interesi neradīsim. Mēs varam tikai radīt tos apstākļus, lai bērni varētu apgūt šo fiziku labā kvalitātē. Un tad mēs gribam ar to instrumentu, lai varētu ieinteresēt viņus. Un šo mēs arī prasām finansējumu pulci. Latvijas elektrotehnikas un elektronikas rūpniecības asociācija kopā ar sadarbības partneriem ir izstrādājusi trīs viegli realizējumus ieteikumus. Un mēs vienojamies par trim tādiem atslēgas darāmajiem darbiem, skaidri saprotot, ka skolotājs ir centrālais un galvenais tēls tajā sistēmā, kas nodrošina fizikas apguves kvalitāti. Un šobrīd fizikas skolotāji ļoti pietrūkst, un tas arī atstāja ļoti nopietnu ietekmi uz fizikas mācīšanas kvalitāti. Un līdz ar to mūsu jautājums ir, kā mēs varam palīdzēt skolotājiem, kas ir skolās un kas ienākas skolās, lai viņiem nebūtu ļoti daudz laika jāpatērē, nu, katru dienu izdomājot velosipēdu no jauna. Un tāpēc mūsu aicinājums ministrei, izglītības zinātnes ministrei un arī augstākajām valsts amatpersonām ir, ka mēs uzskatām, ka jā, Latvijā ir bijuši dažādi projekti, kas ir bijuši labi un kvalitatīvi, bet diemžēl tie ir bijuši ilglaicīgi un mēs neesam spējuši valsts līmenī nonākt līdz sistēmai, lai katram fizikas skolotājam šī pamat bāze būtu. Un šis ir pirmais ļoti konkrētais aicinājums, un tātad visi iesaistītie partneri, augstskolas darba devēji un fizikas skolotāji ir gatavi nu, sniegt savu ieguldījumu, lai pie tāda nu, materiālu nonāktu. Tas nekādā veidā netiktu traktēts kā vienīgais pareizais materiāls, bet tā ir kvalitatīva bāze pētījumos balstīta, kārtīgi, nu, kārtīgi izstrādāta, lai skolotājiem atvieglotu nu, darbu klasē. Otra mūsu aicinājuma sastāvdaļa ir domājot par tiem bērniem un jauniešiem, kuriem dažāda tehniskā jaunrade ir interesanta un varētu būt interesanta, bet šobrīd nav pašvaldībās pieejama. Jo ir tā, ka nu, pašvaldības nodrošina interešu izglītības apguvi, bet arī valsts sniedz savu dotāciju pašvaldībām.
Un tas, ko mēs redzam, ka tikai 5% no interešu izglītības ir veltīta tieši tehniskai jaunatnei, kas nozīmē robotika, auto modelēšanu vai kādi citi līdzīgi pulciņi. Un savukārt visa pārējā interešu izglītība ir saistīta ar dziedāšanu, dejošanu vai sportu, kas arī ir ļoti, ļoti vajadzīgs, bet tas, ko mēs vēlētos, lai tomēr valsts dotācijā lielāka proporcija būtu specifiski iezīmēta tieši tehniskai jaunradei. Un trešā mūsu aicinājuma sastāvdaļa ir aicinājums gan pamatskolas nobeiguma posmā, gan vidusskolas nobeiguma posmā organizēt centralizētu obligāto eksāmenu dabas zinātnēs vai fizikā vai ķīmijā vai bioloģijā. Un, nu, tas, ko mēs prasam, arī nav nekas jauns. Teiksim, šī te, lieta dienas kārtībā mums ir pēdējos 20 gadus. Ja. Nu, ir bērniem jāiemāca pamati. Un tas eksāmens ir tāda saprotama lieta. Eksāmens neiemācīs mīlēt to fiziku. Un tas arī nav mērķis. Ja. Eksāmens ir ziņa skolai, skolas direktoram, bērnu vecākiem, pašvaldību vadītājiem un visai sabiedrībai, nu, ka šīs te zināšanas, ja, nu, valsts maksā naudu, budžetu, naudu par to, ka izglīto bērnus. Un mēs sagaidām, nu, ka tā skola sagatavos tos bērnus ar kaut kādu minimālo zināšanu komplektu. Ja, tik vien. Un dabas zinātnes ir pilnīgi noteikti kaut kas tāds, kas ietilp šajā minimālajā zināšanu komplektā. Un tas arī ir viss, ja, tur nav vairāk. Fizikas pamata arī sekretārē ir jāzina. Arī intervētājam televīzijā īstenībā fizikas pamata ir jāzina. Ja, jo nu, tie fizikas pamati jums iedod vienu lietu. Viņi neļauj jūs piemānīt, viņi neļauj jums šīs te zināšanas, neļauj jums iestāstīt visādas blēņas. Ja. Un to mēs redzam, teiksim, pēdējos pāris gados ir sevišķi pandēmijā nu, šausmīgi. Ja, teiksim, cik ļoti cilvēki pavēlkās uz visādām stulbībām, sazvērestības teorijām nu, un uz dažādu neliešu provokācijām. Tāpēc ir jāmāc bērniem tās dabas zinātnes. Ja. Tas nav neiet runa tur par kosmosu vai raķešu tehnoloģijām vai vēl kaut ko. Iet runa par alfabetu. Nu, iemāciet bērniem lasīt. Nu, mēs taču neapstrīdam, nu, kad ir kaut kāds minimālais komplekts, nu, tev ir jāmāk lasīt skolu beidzot. Tāpat tev ir jāzina dabas zinātņu pamati. Ja, un šī ir tā iniciatīva. Un es domāju, ka nu, mēs uzvarēsim. Nu, neskatoties uz to, ka mēs esam, es domāju, ļoti, ļoti profesionāla un spēcīga komanda, kura ir izstrādājuši šo aicinājumu, tātad gan vadošās augstskolas, gan ārkārtīgi spēcīgi nu, Latvijas uzņēmumi, gan fizikas skolotāju asociācija. Mēs, protams, saprotam, nu, ka mēs jau neejam ar ultimātu, mēs ejam ar aicinājumu sadarboties, un mēs ejam ar aicinājumu pie amatpersonām arī sniegt savu ieguldījumu. Bet tai pašā laikā šis nav aicinājums, kuru mēs noliksim plauktiņā un aiziesim pie amatpersonām pēc gada, lai aprunātos, kā ir gājis. Situācija ir nobriedusi negatīvā nozīmē tik ļoti, ka nu, mēs arī atļausimies traucēt amatpersonas, lai saprastu, kā šīs mūsu idejas virzās uz priekšu. Vai nu, lai saprastu, kāda ir nākamie soļi, vai arī lai saprastu, kur mums ir kategoriska atbilde nē, un kur mums ir jāstrādā vēl papildus. Bet katrā ziņā nu, mūsu noskaņojums ir nenolikt šo aicinājumu papīrā un cerēt, ka kāds cits parūpēsies, lai šīs lietas notiek. Un jā, starp Ziemassvētkiem un Jauno gadu mums bija tikšanās ar izglītības un zinātnes ministri, un šajā tikšanās reizē viņa bija atbalstoša iniciatīvai gan par šādu pamatmateriālu komplektu izveidu fizikas skolotājiem, gan arī ideja par to, ka tam tad būtu jānodrošina ilgtspēja, lai nav tā, ka viens materiāls kaut kāds tiek izveidots, un tad viss par viņu aizmirst un nenotiek nekāda atjaunošana. Un ministra bija arī pozitīva par ideju, ka vajag lielāku finansējumu tehniskajai jaunradei,
Šajā tikšanās reizē mēs palikām katrs pie savu viedokļu attiecībā pret obligātu fizikas eksāmenu. Ministri pārstāv viedokli, ka tas nav nepieciešams, ka pietiek ar diagnosticējošiem darbiem tur reizi 3 vai 4 gados. Mēs savukārt joprojām uzskatām, ka ir svarīgs obligāts eksāmens katru gadu visiem skolēniem. Un šobrīd mēs esam situācijā, kad mēs gaidām atbildi no ministras cerībā par saņemt informāciju par nākamajiem soļiem un informāciju par to, kā mēs varam iesaistīties un būt noderīgi. Jau nākamnedēļ raidījumā stāstīsim, kur apgūt elektrotehnikas un elektronikas izglītību, lai veiksmīgi īstenotu karjeru Latvijā. Apdrošināšanas sabiedrība Balti sadarbībā ar satiksmes ministriju un partneriem jau 9. Gadu rīko gada balvu drošākais uzņēmuma autoparks. Pasākuma mērķis ir rosināt Latvijas uzņēmumu, valsts iestāžu un pašvaldību izpratni un vajadzību pēc droša uzņēmuma autoparka, kā arī veicināt labo praksi to pārvaldībā. Visu šo gadu laikā dažādās nominācijās par atbilstību konkursu izvirzītajiem mērķiem ir guvis Jelgavas autobusu parks, kas šogad saņēma bronzas godalgu pasažieru pārvadātāju nominācijā. Un prieks, ka arī šogad šajā sarežģītajā pandēmijas laikā arī šī konkursa komisija mūs ir atzinīgi novērtējusi un esam kārtējo reizi atkal starp laureātiem un te jāsaka liels paldies visam uzņēmumu kolektīvam kopumā, kad esam spējuši to līmeni noturēt un esam spējuši šos sarežģītos laika apstākļus pārdzīvot, kas saka, bez liekiem zaudējumiem. Jelgavas autobusu parks noteikti ir viens no Latvijas drošākajiem autobusu parkiem, kas nepārtraukt uzlabo ne tikai autoparku, bet apgūst arī jaunākās tehnoloģijas. Turklāt tas ir viens no pionieriem, kas virzās zaļās enerģijas kursā. Un arī mēs beidzot esam Eiropas projekta ietvaros saņēmuši pirmos 4 elektriskos autobusus un pat arī sākam izmēģinājumu darbus. Galvenais iegums no elektroautobusiem ir CO2 izmešu samazinājums pilsētā, kas viennozīmīgi ļaus nostiprināt Jelgavas kā zaļākās pilsētas statusu visā Latvijā. Protams, kad mums ir pilsētas uzstādījums zaļa pilsēta, vieda pilsēta, Smart City programmās piedalāmies un šobrīd mēs esam šo nākošo Eiropas uzstādījumu mēru paktu parakstījuši nākošajam CO2 samazinājumiem un, protams, ka tas jau tikai viens virziens. Ikdienā mēs rūpējamies par to, lai būtu viedāki, būtu zaļāki, ne tikai domājoši, bet arī reāli dzīvē. Projektā paredzēts, ka CO2 emisijas līmenis samazināsies par aptuveni 182 tonnām CO2 gadā, bet enerģijas patēriņš par aptuveni 492 megavatstundām gadā. Turklāt, lai arī no ārpuses autobusi izskatās gluži ierasti, to aprīkojumā ir iekļautas noderīgas viedās tehnoloģijas. Šajos autobusos ir ļoti daudz tehnoloģisku risinājumu iekšā. Gan videokameras, gan automātiskā pieturvieta nosaukšana. Autobusu videokameras ļaus ne tikai garantēt drošību transporta līdzeklī, bet fiksēs arī situāciju tajās pilsētas vietās, kur video novērošana netiek veikta. Līdz ar to, ik katrs jelgavnieks varēs justies drošāk. Jaunie autobusi ir aprīkoti arī ar pasažieru skaitīšanas iekārtām, kas Jelgavas autobusu parkam ļaus detalizēti analizēt pasažieru plūsmu, precīzi nosakot, kuros maršrutu posmos un kādos laika periodos pasažieru ir vairāk un kuros mazāk. Tas ļaus optimizēt finanšu resursus. Arī pati autobusu uzlāde tiks veikta ekonomiski izdevīgākajā tarifā. Esam vienojušies ar elektroenerģijas piegādātāju par biržas cenas principu pielietošanu, respektīvi tad, kad nakts stundās šī elektroenerģija ir vislētākā, viszemākā cena, tad arī mēs plānojam pamat uzlādes arī organizēt šiem autobusiem. Neapšaubām būs arī nepieciešams dienas vidu uzlādu veikt, bet lielāku enerģijas daudzumu mēs uzlādējam naktī par zemāku tarifu.
Gada laikā realizētais tikai apstiprina uzņēmumu atbilstību augstākiem novērtējumu nozarēm, kas apliecina, prioritāte ir apmierināts Jelgavas pilsētas iedzīvotājs, kas saņem drošu un kvalitatīvu pakalpojumu. Mēs esam izvirzījuši savu mērķi kļūt pilnīgi par bezemisiju transporta līdzekļu izmantošanu. Tas nozīmē, ka arī skatoties, sekojot līdz šim te Eiropas naudu plūsmai, tiklīdz būs iespējams piesaistīt Eiropas finansējumu, mēs esam nolēmuši pilnībā pāriet uz bezemisiju autobusu izmantošanu. 2021. Gads Tukuma slimnīcē ir bijis attīstības un pārmaiņu gads. Šis gads ir tiešām bijis gan smaga darba, gan arī pārmaiņu gads. Gan attiecībā uz to, ka joprojām ir saglabājusies Covid situācija, mums darbojās Covid nodaļa, pacientu bija daudz, un arī paralēli tam notika remontdarbi, turpinājās Eiropas projekts, un paralēli tam, lai cik bija grūti, mēs tuvojamies finišam. Mums būs izremontētas nodaļas, un es ļoti ticu, ka Covid beigsies, tad mēs varēsim pilnā atdevē strādāt visos profilos. Uz šodienu mums ir izdarītas atjaunotas 6 palātas. Tas nozīmē pilnīgi renovētas ar sanmezglu iekšā, ar visām ērtībām pacientiem. Gaišas, jaunas, siltas, smukas palātiņas. Jāatzīmē, ka šogad lielas pārmaiņas piedzīvoja arī visa Latvijas veselības aprūpes sistēma, izveidojot sadarbības teritorijas. Konkrēti mēs šobrīd esam Rīgas Stradiņu sadarbības teritorijā. Un ja sākumā varbūt bija bažas un domas, kā tas varētu notikt un vai tam būs kāda nozīme, tad es gribu teikt, jā, ka mums ir šobrīd tiešām pleca sajūta, kad ir labi, ka mēs varam tikties, mēs varam pārunāt problēmas, tāpat arī ar citām sadarbības teritorijām, kā ar Jelgavas. Man tiešām ir prieks par to, ka mēs vairs nestrādājam autonomi, ka mēs esam kolektīvs, ka mēs dalāmies pieredzē, ka mēs varam viens otram palīdzēt arī varbūt šaurajās vietās. Šobrīd slimnīcā ir radīti visi apstākļi un uzlabots materiāla tehniskais nodrošinājums, lai pandēmijas laikā aktīvi strādātu Covid nodaļa. Pirmām kārtām mēs paši iegādājamies vienu daļu no aparatūrām. Mums ir otrā līmeņa, pirmā līmeņa reanimācijas gultas pilnībā aprīkotas. Lai mazinātu COVID-19 radītā stresa un izdegšanas riska sekas darbinieku kolektīvā, darba Tukuma slimnīcā ir uzsākusi psihoemocionālā atbalsta komanda. Slimnīcā ir iekārtots kabinets un notikušas jau pirmās psihologa konsultācijas. Šis kabinets ir ļoti īpašs, jo tas ir paredzēts tieši darbiniekiem. Šeit noris individuālās konsultācijas ar projekta laikā piesaistīto psihoterapijas speciālistu, un kā arī šeit noris aktīvs darbs tam, lai mēs uzlabotu kopīgiem spēkiem darbinieku ikdienu. Projekta laikam ir piesaistīts certificēts psihoterapijas speciālists. Caur sarunām cilvēki rod mieru un atbalstu, kā arī smeļas spēku savām turpmākajām darba gaitām. Pirmkārt jau tas ir tas emocionālais tāda atbrīvotības sajūta, ka tu kādam esi uzticējis to, ar ko esi viens pats dzīvojis vairākus mēnešus vai citreiz pat gadus. Un pēc tam vēlāk ir iespēja arī risināt kaut kādas lietas, kas tiešām ir risināmas. Tas, ka tas ir patiešām nepieciešams, tas ir jūtams. Cilvēki ir pārsvarā ilgu laiku jau domājuši, ka viņiem ir nepieciešama šāda palīdzība vai šādas konsultācijas. Un viņi ir priecīgi, ka ir iespēja šādu saņemt. Noslēdzoties darba gadam, arī Tukuma slimnīcas kolektīvs visiem izsaka pateicību par atbalstu, atsaucību un sadarbību, un jaunajā gadā vēl spēku un izturību jauna mērķa īstenošanā.